Sveiki, mīļie! Mīļie, kas? Es jau esmu izlikusi šeit, un uzzināsim, kam tad es esmu te izlikusi. Zivtiņām. Zivtiņas, mīļās, kā jums ir noveicies šajā te mēnesī. Ja? Ir ārkārtīgi labas enerģijas. Ja? Nu, ko skatīsim? Ir ārkārtīgi labas enerģijas, tik labas enerģijas, kā tieši tāpēc ir arī sarkanais karodziņš, ja? Par ko tad arī runāsim. Bet runāsim arī par šo te labumu, kas jūs gaida, ja? Jūs paskatieties uz kārtīm, ja? Es uzreiz varu pateikt, ka fantastiski ir atnākuši 3 karaļi, pie kam 2 no viņiem ir pentakļu karaļi, naudas karaļi, ja? Viens ir zižģu karalis, ja? Bet, nu, protams, ir sarkanais karodziņš, ja? Bet kopumā ļoti labs mēnesis ar tādu uzrāvienu, ja? Tas ir, tātad es esmu sadalījusi septembri 2 daļās, 1. daļa un 2. daļa, ja? Nu, lūk. Un šeit ir visa kā daudz 1. septembra daļā, ja? Šeit ir tik aktīvas enerģijas, vīrišķā enerģija, ļoti aktīva enerģija, ja? Un, protams, ja mēs skatāmies šādi kā kopainu, tad mēs saprotam, ka, ja vīrišķā enerģija tik daudz, ja, tad iztrūkst šī sievišķā, ja, balansa drusciņ trūkst, ja, un attiecīgi, nu, kā vienmēr, kā mēs esam ārpus balansa, lai cik mums labi ietu, ja, nu, tad pienāk brīdis, kad ir jāsabalansējās, ja, un par to ir tas ir tas sarkanais karodziņš, bet visā visumā septembris ir ar uzrāvienu, ja, ar uzrāvienu. Veiksme ir viennozīmīgi tavā pusē. Šis ir tāds arī mēnesis, kur notiek daudz socializēšanās, kur mēnesis, kurš tev liek justies optimistiskāk, ja? Tu patiešām vari uzsākt kaut kādas mācības, kaut kādu jaunu projektu, kur tu izzini. Te ir ļoti daudz izzinošas enerģijas, ja? Tu izzini lietas, pēti, tāpēc viņš piestāv mācību uzsākšanai, ja? Tā kā, jā, brīnišķīgs laiks, lai mācītos, vai mācītu, ja? Tas tā arī vienmēr. Tā kā gan jau kāds skolotājs arī man skatās, tā kā, nu, ja tu esi zivtiņa un skolotāji, ja? Tad, nu, ļoti veiksmīgi, ja? Bet, protams, ir jāvaktē, ja, kad ar tādu darba spāru, ja, un ar tādu tik dāsnu dalīšanos un darbošanos, ja, skaidrs, ka var izdegt, ja. Skaidrs, ka var izdegt, ja. Bet visādi ir citādi. Septembra 1. puse atnes notikumus, kas patiešām tev liek smaidīt, kas tevi iepriecina, ja? Pat var ievest tādā foršā azartā, ja? Jā, bet, ja? Jā, šeit tiek atbrīvot enerģija, kolosāls enerģijas daudzums, ja? Jā, tas, ka es jau teicu, ka ir daudz darīšana, rūpēšanās arī par otru, arī par citiem, un dāsnums, un šeit ir tas moments, jā, starp citu, to atkārto gan šī kārts, viss, kam tu ķeries klāt, aiziet, uzplaukst, jā, tātad, nu, vienkārši fantastisks iesākums kaut kam ļoti veiksmīgam, jā. Tas ir interesanti. Jā, un te ir arī apmainīšanās ar lielām idejām un tāpēc, ka te ir radošuma kalngals, jā, turklāt tu esi kompetents, jā, tu ne tikai daudz dari, tu patiešām arī saproti, ko tu dari, un tāpēc arī tas, nu, pārvērš, vai ne, visu zeltā, te ir tas midas pieskāriens pieminēts, kam pieskaries, tas pārtop zeltā, jā. Tā kā, jā. Bet, jā, tā tad arī ir ļoti
Pentakļu karaļi ir ļoti, ļoti tādi, kas rūpējās, jā, pa savējiem, jā. Tā kā, jā, brīnišķīgi, brīnišķīgi. Te nav nekādas šaurdomāšanas un te ir tāds plašums, jā. Viss iet plašumā. Apziņa paplašinās, tiešām arī ideāls laiks, lai mācītu vai mācītos, vai tev paplašinās apziņa, vai tu caur tevīm paplašinās, ja tu esi skolotāja, tiešām brīnišķīgi darbu dari un paplašini bērniem tiešām apziņu, ja? Un attiecīgi vienmēr, kā mēs mācam, tā mums arī pašiem paralēli paplašinās šī apziņa, tā kā tas arī tur neiztrūks tas moments, ja? Jā, ļoti liela auglības enerģija. Ļoti liela tāda atbrīvošana, vietas atbrīvošana jaunam sākumam šeit ir, ja? Patiesa vēlme darboties, daudz šo te impulsu, ja? Bet, jā, pat cik ir atbloķēts tāds milzīgā jauda, ja? Tad tā jauda ir tāda kaut kādā ziņā pieprasa ļoti uzmanīgu rīkošanos ar šo te spēku, jo šis te spēks, tā enerģija ir tāda kaprīza, un te ir ārkārtīgi svarīgi. Un ko nozīmē uzmanīgi rīkoties ar spēku? Ļoti, ļoti apzināti. Apzināti. Ļoti jāapzinās. Jāapzinās sava sūtība, būtība, ko tu vēlies panākt, ja? Šeit ir ļoti svarīgi izmantot pareizi to savu varas pozīcijas, jo te ir daudz varas pozīciju, ja? No tevis, ja te ir karaļi un arī pati rūna tāda, kas ir pilnīgi noteikti tāda, kas pieprasa, lai cilvēks māk apzināties savu spēku, ja? Jā, lūk, tas arī tas viens no izaicinājumiem, jā, apzināties, tā kā tu vari arī kaut ko vēl neapzināties, bet tā kā jau jūti, jā, tu jūti. Jā, lūk, tā kā te ir visādi arī statusi jauni var būt tevi var pacelt statusā, jā, tavs status var celties, pareizāk sakot, jā, un tā, jā. Svarīgi ir nedarboties nepareizo iemeslu dēļ, piemēram, lai kaut ko pierādītu, jā, tas gan vest uz izdegšanu, jā. Kā lai kaut ko pierādītu, lai kaut ko parādītu, lai novērtētu tevi, ja? Tālūk. Jā, un par to varu, ja, vēlreiz un vēlreiz tā ir tev, un uzmanīgi ar to jārīkojās, ja? Un tad otrais pusmēnesis, ja, te mums ir tas sarkanais karodziņš, ja? Jo redz, šeit jau var redzēt, kad ir sagrābti ļoti daudz pienākumi, ja, un tie visi pienākumi ir paņemti, tāpēc ir rakstīts pārāk daudz darba, pārāk daudz strādāšanas, ja, pārāk daudz darba stundas, ja. Un kas tas sarkanais karodziņš ir tāds, ka vienkārši tas ķermenim var būt liels stress, un te ir nepieciešams šis te balans, ja. Atpūta, ja, jo vienkārši tas var sist pa veselību, ja. Vēl aizvien ir ļoti labas enerģijas, ja, bet vienkārši tev tā pabrīdina, ja, jo šī ir ļoti laba kārts, ja, jo te ir nopūlēšanās, ja, tā kā paskat, ja, vecmāmiņa nopūlēs, lai bērniņiem būtu vieglāk, lai mazbērniņiem būtu vieglāk, un tad pats, es te pats te tagad, ja, bet cik tad tu vari stibīt, ja, pats, vai ne? Tev ir jāmāk arī kaut ko deleģēt un uzticēt pārējiem, ja. Un, jo redz, te ir vēl aizvien ļoti aktīva šī te vīrišķā enerģija, ja, kura grib rūpēties, darīt, darboties, ja.
Bet tas viss ir pareizi, bet jau runa pati arī nobremzē un tev aizved līdz punktam, ka tev ir jāsāk domāt, kas tev pašai tiešām ir vajadzīgs. Jo redz, šeit ir tā, tu jau nevari apmierināt citu vajadzības, ja tu neapmierini tās savējās vajadzības. Mēs nevaram apiet sevi. Mēs nevaram apiet sevi, lai kā mēs to gribētu, un lai kā mēs to mēģinātu, mums kaut kādā veidā tad tāpat apstādina, ja, kaut vai to pašu veselību, ja. Un šeit ir uzdevums identificēt savas vajadzības, savu patieso vajadzību, ja. Te jābūt arī balansam tajā, ko tu vēlies un ko tu patiešām vēlies un cik tu ieliec pūles. Atkal, ja, te ir ļoti, ļoti par to, ja. Jā, tā kā te ir kaut kas par galējībām, ja, kaut kas par galējībām un ir jādabū šo te savu balansiņu, ja. Un tas nozīmē, ka tas plāniņš tomēr ir jāpārskata. Jāpārskata, lai tu varētu virzīties uz priekšu. Pirms tu to neizdari, ir paskaties drusciņi palicis pa grūtu, ja. Vienkārši tāds moments, tas jau nenozīmē, ka viss pusmēnesis tāds ir, bet vienkārši tāds moments, ja, kā kaut kur mēneša vidū vai mēneša beigās, jo šitas ir otrā puse mēnesim, ja, tu nonāc līdz tam, ka tu saproti, ka, lai virzītos uz priekšu, ir kaut kas jāpārskata un jāsaprot, kas tad tev pašai ir vajadzīgs, ja, un jāizdara pareizā izvēle. Tev būs nepieciešamība veikt izvēli, ja. Tu jau labprāt varbūt arī nestos uz priekšu, ja, bet tomēr liek padomāt un izvēlēties, ja. Jā, vēl šeit ir arī par to, ka ir nepieciešama pacietība un miers, lai tiktu galā ar visu, kas tur ir noticis, un kas notiek, jā, ar pacietību un mieru, jā. Lūk. Jā. Kas te vēl ir, jā? Tāds ieteikums tātad, jā, pa cik aktualizējās nepieciešamība noskaidrot, ko tev pašai pat tiešām vajag, jā. Te ir attiecīgi tu izproti arī cēloņus, kas tad tevi aizveda, teiksim, līdz šim te situācijai, kad ir, izsists no tā balansa, ja. Jā. Un tātad svarīgi ir saprast, ka, tu pats sapratīsi, kas ir svarīgi saprast, bet ko es varu pateikt, jā, ka tu sapratīsi, ka tev aicina saprast to, ka galā tomēr tam mērķim ir jābūt tādam, kas tev dod labu sajūtu. Saproti? Jo tam nogurumam, ja, protams, ja mēs daudz daram, viņš ir, bet viņam pieskati, lai viņš ir patīkams nogurums. Jā. Tu varbūt uzņemies daudz, jo tu jūties ļoti, ļoti atbildīga. Izskatās, ka tā ir. Tu ļoti jūties atbildīga. Un tad ir jāpadomā, vai gadījumā tu nejūties pārāk atbildīgi par visu. Jā. Ka tagad sanāk, viss ir tikai tavā kompetencē, jā. Lūk, par šo te ir svarīgi padomāt. Lūk, tas ir tas pats galvenais, mīļie. Ja? Tāds mēnesis, labs mēnesis, veiksmīgs mēnesis. Ja? Šeit vēl otrā mēneša pusē tu patiešām tev tās atbildes atnāk. Reka pilnīgi uzrakstīts, atbildes atnāks. Ja?
Un vēl aizvien šis mēnesis arī otrā pusē ļoti labs priekš darba, jā. Arī šī te kārta saka, nu, viņš ir ļoti labs mēnesis. Vienkārši tāds maziņš momentiņš, sīkumiņš, jā, bet nu kā, vai sīkums ir tava veselība vai ne? Bet visādi citādi tiešām labs, jā. Atkal te ir daudz runāšanas, jā, un daudz vienīgi skaties, ka tu tajā nogurumā, jā, aiz tā noguruma un pārslodzes jau var sarunāt kaut ko, nu, ne to, nu kā, ka mēs esam pārslodzē, vai ne? Tur jau tā drusciņi tur var aiziet, vai ne? Un tāpēc es viņu brīdinu, jā, atceries, ka tev vispār ir liela vara kaut kāda teikšana, jā, un tā vara jāizmanto pareizi, bet šeit vēl pabrīdina, tu piedomā, jā, taviem vārdiem arī ir liels spēks, jā, ko tu saki, jā. Tā kā to ar viņiem arī ar vārdu var celt otru un arī nu, tā kā graut, jā. Lūk. Tā kā, bet arī tāpatās šeit ir labvēlīgi, tu ar sarunām, ar arī iekšējiem dialogiem, tu sapratīsi un tu dabūsi to atbildi, jā. Tā kā tā. Un tagad, mīļās zivtiņas, dāvanu laiks ir beidzies, bet es jūs mīļi piedāvāju, parādīšu, tā teikt, papildus variantu. Uzliku kārtas tā, lai redz, ja, es izvilku. Šeit, ja jūs gribat turpinājumu, jūs esat mīļi aicināt tātad uz grupām par ziedojumiem, septembra grupām, kur mēs skatāmies te tādu dziļāku, tādu augstākā plāna jau vēstījumi, jo šeit ir tāds dziļš padoms, šeit ir eņģeļu kārtas, un viņas fantastiski iet kopā, šeit ir dievietes kārtas, kāda tava, teiksim, dievieta tava patronēsa šī mēneša, es pat neesmu redzējis, bet fantastiski vienmēr iet kopā. Šeit ir 120 vismaz kartiņas, kur mēs paskatāmies sīkāk 8 tādas pozīcijas, kas tur īsti notiek, ja tur ir kādas neskaidrības, es vēl izvēlu kārti, nu, lai tā kā būtu skaidrība, ja ir nepieciešams, ja te ir sīkāk notikumi, ja. Tā kā tas, protams, arī būtu man ļoti, ļoti neatsverama palīdzība, ja, nu, arī mani finansiāli atbalstīt, ja tu jūti, protams, ja tev to vajag, un ja tu tā jūties, tu esi laipni aicināta pievienoties šīm te grupām par ziedojumiem. Un vēl, ja reiz tu esi tik uzmanīgi un klausies mani, es tev no sirds aicinu padomāt par iespēju piedalīties taro un rūnu kursos, sākot no 11. novembra. Tie ir unikāli kursi. Man personīgi visvairāk fascinē tas, kādu mēs saņemam šos te dziļos vēstījumus un atbalsta pleca sajūtu no augstākā plāna, jo priekšā ir nevisai vienkārši laiki, ja? Un tās sinhronitātes ir tādas, ka vienkārši nes no kājām nost, ja? Katra nodarbība ir pilnīgi par tēmu un atbilstoši tam, kas notiek tevī, un tavā ārpasaulē, arī tātad attiecīgi pasaulē, ja? Līdz tādam līmenim, ka pilnīgi es stāstu par kaut kādā vienā sižetā pieminu nodarbībā kaut kādu vienu lietu, un izrādās tieši par šo te lietu ir pareizticīgajiem, piemēram, svētki, veseli svētki, tieši tajā dienā, ja? Nu, piemēram, vai arī ir sakrits tā, ka pēdējo noslēdzošo nodarbību gadā, vēl iepriekšējā gadā, mēs noslēdzam tieši ar pēdējo gada rūnu, ja, un tādas mistiskas sakritības. Šie ir dziļi kursi, kur mēs izējam būtībā šo te muļķa ceļu. Tas ir tātad vecie arkāni no 0. līdz pašam pēdējam, klāt ir pielikta rūna, fantastiski viens otru papildina. Tās ir divas dažādas sistēmas, un, protams, viņas pēc idejas nevar jaukt kopā, bet no otras puses, mīļie, viss taču runā par vienu un to pašu, par lielajiem visuma likumiem. Tāpēc, ja tu paņem un mēģini salikt ar prātu rūnu un kārti, tur aiziet galīgs pretruns, bet ja tu paņem un uzticies, ja jums šeit rezonējas, ja jums šeit rezonē pa tēmu, un es šo te nolasu, ja, un pielieku klāt, ir pielikta klāt rūna, šī te kārtīna, tas vēstījums ir dziļš, un viņš ir tik ļoti pa tēmu, tik ļoti ir sataustīts tās enerģijas, tik ļoti labi iet kopā. Mēs paskatāmies arī kārtību, nevis vienkārši
mēs paskatāmies dziļos vēstījumus rūnām, dziļos vēstījumus taro kārtīm. Tā nav vienkārši zīlēšana. Es, protams, pastāstīšu tās galvenās zīlēšanas nozīmes, bet uz to nav akcents. Akcents ir uz tādu ārkārtīgi dziļu dziļiem transformācijas procesiem, sevis izzināšanu, tādu apziņas paplašināšanu. Ja? Un tāpēc mēs arī skatāmies gan vaitu, kas ir taro pasaulē, ja, šis lielais dūzis un kraulīs, viņus abus divus, tie tā kā tāds baltais un melnais maks mēs liekam kopā. Un vēl daudz ko citu daram, skatāmies sakrālo numeroloģiju, sakrālo ģeometriju, arī kabala. Bez kabalas arī neiztikt, jo gan taro kārts, piemēram, vaitam ir turpat kabalas sižets, ja, un arī kraulīs stipri sasaist ar kabalas šo dzīvības koku, ja, un to nevar ignorēt, ja mēs ejam dziļi, ja mēs tiešām skatāmies dziļi pēc būtības, tad ja tev tas saista dziļums, tad patiešām tu droši padomā par šo te iespēju pievienoties šiem te fantastiskajiem kursiem, ja, kas palīdzēs iznest šo netik vienkāršo laiku. Ja. Tā kā liels paldies, un es ļoti ceru, ka jūs pievienosieties maksas grupām. Ja ne, arī labi. Paldies, ka uzticējāt man nolasīt šo te jums vēstījumu, un uz tikšanos. Lai jums brīnišķīgs septembris, mīļās zivtiņas!